Labvakar, Latvijas televīzijas dziesmasvētku televīzijas skatītāji. Mēs joprojām esam kopā ar jums dažādos dziesmu un deju svētku notikumos. Un šobrīd mēs atrodamies arēnā Rīga, kur pēc dažiem mirkļiem sāksies vokālu simfoniskās mūzikas koncerts. Es pat gribētu teikt diškoncerts, jo 1000 balsu koris, 4 simfoniskie orķestri un Latvijas spožāko diriģentu izlase vienosies kopīgā skanējumā un uz nelieliem ievadvārdiem pirms šī vokāla simfoniskās mūzikas koncerta esmu aicinājusi koncerta vienu no diriģentiem un māksliniecisko vadītāju Mārtiņu Ozoliņu un koncerta režisoru Dāvis Sīmani. Mārtiņ, kādēļ šāds notikums vokāla simfoniskās mūzikas koncerts arī ir iekļauts dziesmu un deju svētku programmā? Nu, tā jau jāskatās vēsturē ir izveidojusies par tādu ļoti spilgtu un būtisku tradīciju. Jau no 19. Gadsimta beigām, no 4. dziesmasvētkiem, kam pirmo reizi bija apvienoties simfoniskie orķestri, iekļauti svētku programmā. Arī Latvijas brīvvalsts laikā šis koncerts guva lielu muziķu atsaucību un atzinību. Un šodien mēs ejam šinīs pēdējās tradīcijās un pagājušā gadsimta beigās arī Latvijas otrās brīvvalsts laikā mēs šo tradīciju kopjam un turpinam. Līdz ar to arī šajos svētkos šis koncerts kuplina dziesmasvētku koncertu pulku. Šī gada vokāla simfoniskās mūzikas koncerta vadmotīvs ir Zudusī Latvija, Dāvi. Kādēļ Zudusī Latvija un kā mēs tomēr šo zudušo Latviju šajā koncertā pamanīsimies ieraudzīt, sadzirdēt? Es domāju, ka laikam jāpārfrāzē vairāk varbūt ne pat zudusī Latviju, bet atrastā Latviju vai mēģinājums atrast Latviju, jo savā ziņā viss koncerts, gan viņa muzikālā programma, gan arī vizuālais veidols un veids, kā viņš tiks pasniegts, principā veido tādu zinām tā kā tiltu starp laikiem. Principā tas ir laiks, kad ne tikai tapa pirmā latviešu oriģināla mūzika, bet arī principā veidojās latviešu nacionālā pašapziņa un vispār nacionalitāte kā tāda un mūsdienas kā mēģinājums pastīties uz to laiku un saprast, kur mēs esam mainījušies, kur mēs kaut ko esam pārinterpretējuši. Tātad šajā koncertā viss turpinās. Es teikšu paldies jums par ceļvārdiem koncertam. Tu līdz sāksies vokālas simfoniskās mūzikas koncerta pirmā daļa, kurā izskanēs klasiskās mūzikas pērlis, bet mēs tiekamies starpbrīdī, lai parunātu arī ar dažiem koncerta dalībniekiem, komponistiem un mūziķiem.
Labvakar, labie ļaudis, šeit arēnā Rīga, visā Rīgā, visā Latvijā pie radio uztvērējiem un tālrādes ekrāniem un tālāk jau arī tīmeklī visā pasaulē. Šodien mēs no mūsu Latvijas dzīlēm izcelsim nevienu vien skaistu pērli. Jo kamēr mēs tās atrodam, kamēr mēs tās meklējam, tās ir spožas, tās mūs priecē un tās mums ir un arī pieder. Tikko jūs dzirdējāt vienu no tām, Jurjānu Andreja, Latviju vispārīgo dziesmu svētku maršu, ko diriģēja Aleksandrs Viļumans. Jāsaka, ka daudzas no šīm pērlēm nemaz nav sākumā atrastas Latvijā. Pie tā mēs vēl nonāksim. Un arī iesākumā nemaz negāja tik viegli. Šis Latviju vispārīgo dziesmu svētku maršs tika komponēts speciāli otrajiem vispārīgiem latviešu dziedāšanas svētkiem, kas notika 1880. Gadā, bet šajos svētkos tas neskanēja. Jo nevarēja savākt pietiekami lielu simfoniskā orķestra sastāvu. Šodien ir pavisam savādāk, šodien ir daudz labāk, šodien mēs esam varani, mēs esam tik varani, ka varam ķerties klāt pat operai. Alfrēda Kalniņa opera Baņuta, to laikam zinīk, viens no jums ir pirmais pilna apjoma latviešu operas darbs, un tapis ir daudz vieglāk. Daudz ātrāk, dažu mēnešu laikā, Liepājā 1918. Gada vasaras beigās, Alfrēds Kalniņš sēdēja jūras krastā, peldparkā agrās rīta stundās, kad tur nav cilvēku, viņš klausījās viļņu čalās, vēju šalkās, šo to pierakstīja, tad devās mājup un to visu instrumentēja. Kas viņam ir izdevies, to mēs arī tūdaļ dzirdēsim. Jāņu skata noslēgumu koris no operas Baņuta pie diriģenta pults Aigars Merī. Thank you.
Paula Šūmane atvars Lakstīgala kopā ar apvienoto simfonisko orķestri. Mūs iepriecināja ar vēl vienu no mūsu latviešu mūzikas pērlītēm ar Jāzepa Mediņa Latviju Kapričo, ko pārlikumā violē un orķestrim veidojas Romolds Kalsons. Un es aicinu jūs vēl drusku iegrimt, ienirt vēsturē. Tas ir tā jauki, ka vēsturē var tā iegremdēties aizvien dziļāk un dziļāk, un mēs iegrimstam līdz 19. Gadsimta 80. Gadiem, un ko mēs tur redzam? Jāzeps Vītols mācās latviešu valodu. Viņam rokās maz grāmatiņa, auseklis, un viens dzejolis Jāzepam Vītolam ir ļoti tuvs Beverīnas dziedonis. Tas tiek arī komponēts, un to augstu novērtē viņa kolēģi no Pēterburgas konservatorijas, Rimskis, Korsakovs, Glazunovs, Ļādovs. Un Beverīna, nu, ir ļoti daudz un dažādu versiju, kur šī pils patiesībā ir atradusies. Ir daži, kas par to ir ļoti droši un zina pavisam noteikti. Ir daži, kas šaubās. Tāpat arī pētnieku vidū nav vienprātības par to, kas īsti ir bijusi tā vaidu kokle vaidaloša rociņās. Nu, parasta kokle tā it kā nevarot būt, jo parastai koklē pa spēkam kara troksni pārdziedāt nezvēl būtu. Pastāv iespējas, ka tā ir bijusi bazūne, ir versijas, ka tā ir bijusi jūras trompete, kas nemaz nav pūšams, bet spēlējams strinšķināms instruments, vai pat šalmeja. Pat nezinu, kā tā izskatās, bet Livonijas Indriķis raksta, ka barbari tik tieši un atklāti viņš apzīmē mūsu bālelīšus, igaunīšus. Barbari dzirdāda meldiju un spalgo instrumenta skaņu rimās, jo savā zemē tādu nebija dzirdējuši. Nu, šā vai tā, bet beigās viss izveidojās tā, ka dziesmu vara to karu uzveica un tautu izglāba dziesmu gars. Jāzeps Vītols, kantāte Beverīnas dziedonis, ausekļa dzeja, pie diriģenta pults Edgars Račevskis. Thank you.
Klišāns mūsu mežraga Vaidalotis un, protams, arī apvienotais orķestris Imanta Rešņa vadībā. Tikko atskaņoja jums Jurjāna Andreja Barkarolu, bet es aicinu jums atkal drusku iegremdēties vēsturē, vairs netik dziļi līdz 17. Gadam. Pirmā pasaules kara laikā un arī 1917. Gadā Alfrēds Kalniņš dzīvo Tērbatā. Un 1917. Gada pavasarī, tas jau bija pēc februāra notikumiem, top kantāte Pastardiena, kuras pirmatskaņojums savukārt notiek pēc tā paša gada oktobra notikumiem Petrogradā, bet Teodora Reitera vadībā. Pirmajos ulmaņlaikos šīs darbs tiek visai reti atskaņots, jo nevienam laikam nenāk īpaši prātā domas par Pastardienu, un tad to pavisam aizmirst. 30. Gados Alfrēds Kalniņš dzīvodams Ņujorkā vēlreiz to pārstrādā, un tad 50. Gados maestro Leonīda Vīgnera rokās turētais zīzlis atkal uzsāk šo skaņdarbu. Nu, paklausīsimies, kā tas skan šodien. Alfrēds Kalniņš, Pastardiena, Raiņa Dzeja, pie diriģenta pults Sigvarts Kļava.
Nākamo skaņdarbu es aicinātu jūs klausīties ar aizvērtām acīm, jo tā var arī labāk iztāloties, jo iztāloties jums nāksies. Vairāki latviešu komponisti ir uzskatījuši, ka visas ķibeles problēmas, grūtības, kašķi, naidi un kari pasaulē sākas sieviešu dēļ. Varētu arī viņam nepiekrist, bet Adolfs Skulte tomēr tā domā, jo viņa baletā brīvības sakta, kur viena sakta iemieso visas Raiņa brīvības idejas, asins lāsi, šo brīvības saktu Leldis un Zemgus kāzās nozog barons un it īpaši baronese. Tie abi ir tumšie spēki, it īpaši baronese. Un ja uzskatām, ka tumšam spēkam, tādam kaislības liesmu, pārņemtam spēkam piestāv tāds ritms kā bolero, tad te vietā būs muzikoloģis Visbulītes Bērziņas rakstītais. Kā orģiju karaliene lokanas plēsoņas gaitā uznāk velta vilciņa. Sarkanā gaismā plīvos sarkanas stērbeles ap elles meitas gurniem, iesarkani mati kā liesmu mēles, plandās ap galvu, viss, ko viņi savā velnišķīgajā tango bolero dara, šķiet nereāli, necilvēciski, fantastiski. Iztālosimies! Thank you.
DJs Monsta. Un diriģents Andris Poga. Aizpogā pat labam savu žaketi. Jūs to neredzējāt, es to redzu. Nu, šī, protams, nebija 50. Gadu, kad šī opera tapa instrumentācija tajā laikā saksofons. Latviešu padomju mūzikas dzīvē bija ļoti nevēlams instruments, un Rīgas radiorūpnīca vēl nebija izgatavojusi tādus atskaņotājus, uz kuriem varētu šādu mūziku šādā instrumentācijā atskaņot. Toties šodien mēs to ar prieku un viegli varam. Ikvienam no mums, mūsu domās, mūsu sirdīs, mūsu dvēselē ir kāds stūrītis, kuru mēs ļoti glabājam. Glabājam tādu, kādu esam to piedzīvojuši. Un saprotam, ka tas laikam nekad vairs neatgriezīsies. Bet mums nav liekas tajā ielūkoties un pasapņot. Un tā ir mūsu sapņu pasauli, sapņu zeme, ko daudzi dzejnieki arī sauc par Atlantīdi. Arī Sēlpils romantiskajam sapņotājam Pēterim Barisonam bija sava Atlantīde, viņa bērnības pasaule, kurā bija viņa māte, kas dziedāja dziesmas, godi, kas tika kopā svinēti, lauku paražas, valodas, teātra spēlēšana. Tā visa bija pasaule, kurai viņš veltīs savu skaņdarbu Brīnumzeme ar Jāņa Akurātera dzeju. To klausīsimies solisti Inga Šļubovska, Rihards Mačanovskis, pie diriģenta pults Māris Sirmais.
nedvīs gala dienu un naktī, dienu un naktī. Tikko ir beidzies vokāls simfoniskās mūzikas koncerta pirmā daļa, un tajā izskanēja latviešu klasiskās mūzikas pērlis. Otrajā daļā skanēs latviešu mūsdienu komponistu darbi, un divi no viņiem, divi latviešu mūzikas komponisti. Mūsdienu mūzikas komponisti šobrīd ir man blakus, Artūrs Maskats, Zigmars Liepiņš, labvakar. Koncerta ideja ir mest tiltu no pagātnes uz nākotni. Artūr, koncerta otrajā daļā skanēs jūsu tango simfoniskajam orķestrim. Uz kādiem komponistiem jūs it kā nelatviskais tango met tiltu, varbūt uz Skultes Bolero, ko dzirdējām pirmajā daļā?
Es nezinu par skulcu bolero, bet man liekas, ka latvieši ir pietiekami temperamentīgi un kaislīgi un ļoti vitāli tauta. Mums to vitalitāti un to temperamentu arī vajag. Un varbūt tā bija tāda doma, kā rakstot tango, vajag iedot tādu enerģijas lādiņu. Un ja šie lādiņi nav, tad tāda deja, kā tango nemaz nevar sanākt. Bet nu, skultem arī bija ko paklausīties. Otrajā koncerta daļā skanēs arī fragmenti no Zigmara Liepiņa Lāčplēša, kas, manuprāt, iemantojas tādu nacionālās rokoperas statusu. Zigmara, kā jūs sagaidat, kā šajā mega orķestra un mega kora un arī solistu atskaņojumā izskanēs Lāčplēs? Nu, es jau redzu pirmajā daļā, kas skan fantastiski, un es kaut arī sāku domāt, gribētos vēl kādreiz, kad kaut kas tāds varētu notikt īstenībā. Es tikai zinu, ka četras orķestras un tādu kuru sapulcē, tas ir vesels notikums īstenībā. Un protams, kad es esmu ārkārtīgi pagodināts īstenībā, jo tas Lāčplēss jau nemaz nav simfoniskam orķestrim rakstīts darbs, tas ir rokkopers, ansamblim viņš ir pārlikts tagad. Un es jūtos kā pagodināts un kā daļa no šiem milzīgi lielajiem un skaistiem svētkiem. Tas arī... Tad jums arī būs pārsteigums, kā tas skanēs, ja? Es ticu, ka tur būs skatība, es zinu. Pārsteigums droši vien nebūs Daumantam Kalniņam, solistam, kas dziedās Lāčplēs. Daumanda, jā, nu, pastāsti varbūt atklāj kādu niansu, kā skanēs Lāčplēsis kopā ar šādu mūziķu sastāvu, šādu mērogu koncertā. Kā jau Zigmārs teica, tad Lāčplēss oriģinālā tomēr tieši tā ir roka ansamblim, un tas, kas šeit vismaz, kas ir gaidāms, es domāju, tas būs šis orķestra spēks, kas nāks pāris ceru arēnai, un arī tas mums kā solistiem, man arī, nu, es ceru, ka man dos vēl papildus emociju, un koris lielais aizmgari, tas, protams, viss ir kā, nu, kā vienkārši trīskārši spēks, lai galvenokārt, tomēr, es domāju, arī saglabātu šo te nozīmi, ko mēs paužam ar Lāčplēsi. Bet, nu, protams, ka tas būs daudz, man liekas, spēcīgāk. Labi, klausīsimies, vērtēsim, jutīsim līdzi. Paulis Šūmanis, violnieces atskaņojumā pirmajā daļā mēs dzirdējām Jāzepa Mediņa Latviju Kapričo. Paula, tu esi studējusi gan Parīzē, gan Grācā, muzicējis kopā ar starptautiskiem orķestriem. Kā tu izjūti īpaši šodien latviešu simfonisko mūziku? Man tiešām bija liels pagodinājums pārstāvēt latviešu mūzikas tādu klasisku pērli, īpaši vijolniekiem. Un es domāju, ka šis Latviju Kapričo, ko varētu arī latviskot kā Latviju Kaprīzes, varbūt parādīt tādu labu īpašību arī, kas piemīt latviešiem, ka viņiem ir tas temperaments un ir tās kaprīzītas, vai ne? Tā kā tas man bija tāds īpašs latviešu tautas atklājums. Paldies! Es ceru, ka vēl atklājumi arī koncertā sekos. Un par atklājumiem un emocijām gribu jautāt arī Andim Grozam, kurš ir gan kūdīgas kora rāte, gan sonoras dziedātājs un diriģents. Andi, te ir 20 amatieru kori kopā ar trim profesionāliem koriem, vairāk kā 1000 dziedātāju. Ko amatieru kora dziedātājiem nozīmē līdzdalību šāda mēroga projektā un kopā ar šādu līmeņu diriģentiem? Nu, gribētos teikt, kur gan citur, ja ne dziesmasvētkos un vokāla simfoniskā koncertā, viņiem būs tā unikālā iespēja sadarboties kopā ar orķestri, ar kori Latvija, Avesol, operas kori. Šiem visiem diriģentiem, solistiem tā ir unikāla iespēja, un visi tie ir patiesi priecīgi un izmantoši šos iespēju. Paldies, Andi. Tulīt jau sāksies koncertu otrā daļa, kuru atklās fragments no Imanta Kalniņa rīta oratorijas vārti veras un pie diriģenta pults. Mēs skatīsim Aināru Rubiķi. Sveiks, Aināru. Ko tev nozīmē šis skaņdarbs? Ar ko tas ir īpašs? Tāds dumšs spēriens ārā, bet droši vien ar jaunību. Tā ir viena lieta. Droši vien tāpatās ir tā kā lielākā daļai latviešu tautas limuzīņu Jāņa nakts krāsā. Bet tajā pat laikā ar ārkārtīgu spēcīgu suģestiju un zinot to laiku, kad tapu šī oratori, tas spēks patiesībā ir arī šodien ļoti aktuāls, ja mēs ņemam kopumā visu šo te oratori. Bet, protams, šī te vecā Bābele, jā, es domāju, tas ir līdzīgi, varbūt kā šodien daudz runā par gaismas pili, tad varbūt kaut kur tā dziļi mēs varbūt arī iekšā ceram, ka varbūt tiešām šī te vecā Bābele beidzot kritīs un kaut kas jauns celsies.
Paldies, paldies, Aina, ar prieks tevi skatīt šodienas diriģentu komandā. Vārti vērst līdz sāksies vokālu simfoniskās mūzikas koncertu. Otrā daļa es vēl tikai piebildīšu, ka starp latviešu mūzikas komponistiem koncertu izskaņā skanēs arī divi nelatviešu komponisti, proti Giuseppe Verdi un Richards Wagners. Gan godinot abu mūzikas ģēniju simtgadi, gan atgādinot mums pašiem, ka latviešu vokālu simfoniskā mūzika ir pasaules mūzikas daļa. Sāksim mūsu koncertu otro daļu ar labu ziņu. Man jums ir labā ziņa. Visi tie komponisti, kuru darbi skanēs otrajā daļā, kaut arī uzskatāmi par mūsu mūzikas klasiķiem, ir dzīvi, sveiki un veseli. Izņemot pēdējos divus. Kas ir mūžam dzīvi jau 200 gadus. Bet par to vēlāk. Sāksim, kā jau sākas diena, ar rītu. Vērsim vārtus no oratorijas rīta cēliens. Tā sauc šī daļa. Tās autors ir Imants Kalniņš. Sarakstīšu šo oratoriju 1977. Gadā, tāpēc nebrīnieties, būs zināms sarkanais akcents. Solisti Kristīna Zadovska, tērpā ar sarkanu akcentu, un kontrastam Krišānis Norvelis, izteikt zolīdi melns. Pie diriģenta pults Ainārs Rubiķis.
Krišānis Norvēlis, Kristīna Zadovska un Ainārs Rubiķis ar Imanta Kalniņa Vārti Veras no oratorijas Rīta cēliens. Kā nākamo mēs savam priekam un baudai ļausim klausīties Pētera Vaska komponēto koncerta Angļu ragam un orķestrim otro daļu tautas mūzika. Ja mēs neesam tikuši īsti skaidrībā, kāda izskatījās tā vaidu kokle vaideloša rociņās, tad par Angļu radziņu jau mums gan ir zināma skaidrība. Jūs taču zināt, kā tas izskatās? Zināt? Ne? Es jums pateikšu. Āža ragu varat iztēloties. Nemaz nav līdzīgs. Būtībā nevis radziņš, bet tāda stabulīte. Formāli laikam to pat sauc par tenoru oboju vai kā tā līdzīgi. Bet nosaukums radies pārpratumu. Pēc, kā jau ļoti daudz kas mūsu dzīvē, vienā no vācu valodas dialektiem, kur es diemžēl nepārvaldu, vārdi eņģelisks un anglisks. Anglisks. Ļoti līdzīgs, kā var sajaukt. Ir tīpaši, ja tam runātājam ar izrunu nav viss īsti kārtībā, un tā skaņa ir tāda, it kā dziedātu eņģeļi, bet tā izruna ir tā, kā tas būtu kaut kas velnišķīgs, un nav jau teikts, ka velniņā nevar būt kaut kas gaišs un cerīgs, un arī eņģelītim mēdz būt radziņi. Tad nu paklausīsimies Angļu radziņu Egila Upatnieka skanējumā pie diriģenta pults Normunds Šnē.
Pēters Vasks, Egils Upatnieks un Normunds Šnē. Un Angļu Radziņš. Ir tā, kad saule mūsu skatam noriet, tad vēl ir kāds, kas to sauli aiz apvāršņa redz. Tāpēc arī koris aplaudē drusku ilgāk nekā jūs. Vai atceraties, daudzi no jums, mums, pirms vairākiem gadiem bijām kopā Rīgas sporta manēžā. Zigmara Liepiņa un Māras Zālītes rokopera Lāčplēsis. Tālais 1988. Gads. Toreiz mēs dziedājām par bērniņu, kas krustcelēs rotaļājas, par to, ka mūsu zeme vaļā stāv, un bija sācies laiks, kad mēs mostamies. Kā Māra Zālīte rakstīja, mēs nemostamies no miega, mēs mostamies no narkozes. Tāpēc šis pamošanās process ir sāpīgs un sarežģīts. Starp citu ir pagājuši 25 gadi. Tas ir ceturdaļ gadsimts. Tas ir laiks, kad izaug divas paaudzes. Un mēs varam sev šobrīd pajautāt, vai mēs esam atmodušies. Vai atkal esam ieslīguši saldanā, ērtā, narkotiskā labsajūtā? Ieklausīsimies, ko dziedās Daumans Kalniņš, Viesturs Jansons, pie diriģenta pults Andris Veismanis, fragments no rokoperas Lāčplēsis, Māras Zālītes dzeja, komponists Zigmars Liepiņš. Baltas kājas, apmēram.
Uz krustcelēmas bērniņš rotaļājās zem ratu riteņiem, zem pakaviem, zem telžu pēdām. Mas bērniņš krustcelēs, kā laiks ar smildis tek, caur pirkstiem. Tā mūsu bīnīmā, tā mūsu dzīvībā. Sauc mani skaļāk, bērniņ, sauc, es dzirdu vēl, man vēl ir valodā. Viesturs Jansons, Andris Veismanis un Zigmārs Glitūks.
Viens no slavenākajiem Argentīnas tango dejotājiem un pedagogiem, Carlos Gavito, ir teicis, ka tango dejotāja būtiskākais talants ir spēja likt sievietei mirdzēt. Par to parūpēsies Arturs Maskats, diriģents Normunds Vaicis, Mirdz Ksenija Sidorova. Thank you.
Ksenija Sidorova. Normunds Baicis. Apvienotais orķestris, kurā pārstāvēti visi labākie Latvijas profesionālie simfoniskie orķestri. Jauktais koris Sniegotie kalni. Un komponists Sniegbaltais Artūrs Maskats. Jūs atceraties, ko es teicu par sauli? Mūsu koncerts jau arī pamazām tuvojas savam rietam, noslēgumam. Nu, koncertu jau iesākt nebija grūti. Kas tur liela lieta iesākt koncertu? Vajag tikai visiem reizē iesākt. Arī nobeigt vajadzētu reizē. Un ir labi, ka pasaules mūzikas apcirkņos ir tādi skaņdarbi, ar kuriem labi nobeigt šādu koncertu. Trīs tādi labi skaņdarbi, tās trīs lietas tautas dziesmā par zāļu skapīti, vai trīs vaļi, uz kuriem balstīt savus panākumus. Un tie ir tādi slaveni kori, kurus zina, es domāju, ka viens, kurš kādreiz ir dziedājis korī, skolas korī, kolhozu korī, Giuseppes Verdi vergu kors no operas Nabucco, Richard Wagnera viesu kors no operas Tannhäusers un Kārļa Marijas Vēbera mednieku kors no operas Burvju strēlnieks. Ja mēs dziedāsim visus trīs korus, tas ielūksies ļoti ilgi, varbūt to trešo. Ne? Nu, galu galā Vēberam jau nav arī dzimšanas dienas, un īstais iemesls ir tas, ka nav kam diriģēt. Kori ir trīs, diriģenti palikuši divi. Tagad jautājums, ar kuru sākt, ar Nabucco vai ar Tannhäuseru? Nu, pirmais opera Nabucco uzrakstīja Verdi. Un Tannhäusers tapa tikai pēc 4 gadiem. Verdi nodzīvoja par 18 gadiem ilgāk nekā Wagners. Es domāju, priekšroku dosim viņam. Pie diriģenta pults stāsies Jānis Zirnis, kurš arī ir nedaudz vecāks par Mārtiņu Ozoliņu, kurš diriģēs Wagneru.
Maestro Jānis Zirnis. Giuseppe Verdi šī gada apaļais jubilārs un viņa slavenais vergu kors no operas Nabucco, bet tagad kārta Richardam Wagneram, bijušajam rīdziniekam kādu laiku, starp citu, nedaudz pirms gadiem. Un pie diriģenta pulca stāsies Mārtiņš Ozoliņš. Viesu koris no operas Tannhäusers. Thank you.
Mārtiņš Ozoliņš, apvienotais orķestris. Apvienotie kori. Ar viesu kori no Wagner operas Tannhaizers arī ļāva šī koncerta oficiālajai daļai izskanēt. Es tagad aicinu jūs visus ieslēgt savus mobilos telefonus, iPhones, izņemt no rokas somiņām, azotēm un krūšu kabatiņām fotoaparātus, jo turpmākā koncerta gaita ir neoficiāla. To drīkst un pat ir vēlams fotografēt, iemūžināt, paturēt piemiņā, tikai publiski atskaņot nav atļauts. Es gribētu, lai jūs ar aplausiem vēlreiz sveiktu visus šī koncerta dalībniekus un sāksim ar diriģentiem un solistiem. Vispirms es šeit uz šīm kāpnītēm aicinu nostāties maestro Aleksandru Viļumani. Diriģentu Aināru Rubiķi. Latvijas Nacionālās operas solistus Kristīnu Zadovsku un Krišjāni Norveli. Diriģentu Aigaru Merī. Diriģentu Normundu Šnē. Un Andriju Radziņa virtuozu Egilu Upatnieku. Diriģentu Atvaru Lakstīgalu un violinieci Paulu Šūmani. Diriģentu Andri Veismani un solistus Daumantu Kalniņu un Viesturu Jansonu. Maestro Edgaru Račevski. Diriģentu Normundu Vaici un Kseniju Sidorovu. Diriģentu Imantu Resni un Arvīdu Klišānu. Maestro Jāni Zirni. Maestro Sigvardu Kļavu. Maestro Mārtiņu Ozoliņu. Maestro Andri Pogu. Kā arī saksofonistu Oskaru Petrauski. Un viņa kolēģi DJ Monsta. Apburošo dziedātāju Ingu Šļubovsku. Un maestro Māri Sirmo. Lūdzu, zipsniet uz nebēdu, iemūžiniet šo skaisto mirkli, kad māksliniekiem pasniedz ziedus un viņos smaidot noraugās elegants simfoniskais orķestris. Un aplaudēt nenogurstošs koris. Paldies!
Kā redzam, kurs ir patiesi saviņots un saviņojies. Protams, latviešu skatītājs tieši uz koncertu beigām visvairāk atraisās. Tad, kad viss ir izdziedāts, tad mēs esam pa īstam uzciluši. Un ko tu padarīsi? Svētki jau nav tikai viena diena. Svētki vēl turpinās, un mēs jau dažādos, tā teikt, salikumos, dažādās kombinācijās vēl tiksimies nevienu vienu reizi. Tādēļ es no jums atvadīšos ar ļoti vienkāršas tautas dziesmas vārdiem. Ar godiņu sanākuši, ar godiņu šķirs.